Re, viss ēters ir te! Nedēļas nogalē gaisa temperatūra sasniedz pat 30 grādu atzīmi, un arī jaunā nedēļa, kā redzam, ir iesākusies ar siltu un saulainu laiku. Jā, bet kad tad būs šī nedēļa turpinājumā, to jautāsim mūsu kolēģim Tomam Bricim. Labrīt, Tom! Labs rītiņš! Saulains vasarīgs laiks, protams, īpaši labi, sevišķi brīvdienās, sevišķi tiem, kam iespēja atpūsties, jā, nevis strādāt. Lai gan varbūt arī lauku darbiem tas nāk par labu, bet katrā gadījumā arvien vairāk ir jūtams tieši sausums. Kā tu teiktu attiecībā uz lietus nokrišņu dimensiju vai šajā nedēļā tā pavērsies vairāk? Tā izskatās, ka lietus mākoņi parādīsies, bet vēl netik ātri, jo anticiklons, kas pie mums ir atnesis šo ilgstošu sauso saulaino laiku, vēl līdz nedēļas vidum turpinās valdīt pie mums. Bet trešdien jau Latvijas dienvidu daļā un no ceturtdienas turpmāk ik pa brīdim kādā no Latvijas daļām veidosies negaiss mākoņi, jo projām līdzīgi kā tas arī iepriekš vasarā un vispār vasarās raksturīgi, negaiss mākoņi neaptvers visu Latviju, līdz ar to dažās vietās sausums turpināsies vēl vismaz līdz nākamajai nedēļai, jo negaiss mākoņi tiešām nebūs pārāk plaši, bet sausais laiks tiešām ir ļāvis zemniekiem labi vākt ražu un pēdējās dienās, faktiski jau pat nedēļās, arī izbraucot ārpus Rīgas uz lielajiem ceļiem, diezgan bieži izveidojas sastrēgumi, jo lauksaimniecības tehnika pārvietojas no lauku uz lauku. Bet par laikapstākļiem šajā nedēļā detalizētāk runājot, faktiski nav pat tādu lielu detaļu, ko izvirzīt priekšplānā. Galvenais, kas turpināsies, būs ļoti silts, brīžiem karsts, vasarīgs laiks. Kā jau teicu, nedēļas otrajā pusē parādīsies pa kādam negaiss mākonim, bet temperatūra visu nedēļu būs diezgan līdzīga. Netik karsts, kā tas bija vakar, kad Dobelē temperatūra vienīgajā vietā Latvijā sasniedz 30 grādus, bet tomēr virs 20 grādiem stabili pārsvarā, 22-29 grādi. Naktis nedēļas sākumā būs dzestrākas temperatūra pārsvarā, nu tā ap 10 grādiem grozīsies piekrastē siltāks, jo jūras ūdeņi ir silti. Bet nedēļas otrajā pusē arī naktis kļūs siltāks, jo pie mums ieplūdīs mitrāks gaiss, naktīs būs biežāk mākoņi, šur tur arī lietus ar pērkonu, līdz ar to naktīs gaisa temperatūra nedēļas otrajā pusē būs ap 11-17 grādiem, tā ka naktis krietni vien siltāks. Nu, pēc tam, augusta pēdējā nedēļa, nu, pagaidām tur tādu izteiktu tendenču uz rudens pusi vēl nav, bet visticamāk jau, ka naktis kļūs arvien zastrāks, jo drīz jau pavisam ir tuvu tie datumi, kad vēsturiski pēc vasaras parādās pirmās salnas. Jā, nu es saprotu, ka tad par rudeni ir pāragri vēl jautāt, bet tā kā vasarā pēdējās divas nedēļas ir iesākušās, un tu jau arī minēji, ka nu, visticamāk lauksaimnieki varētu teikt, ka ir diezgan apmierināti, arī ražu, arī atpūtniekiem ir bijušas gana daudz karstas dienas un iespējas baudīt saulim un siltumu. Kā kopumā meteoroloģiski šī vasara varētu būt vērtējama? Kā silta. Viennozīmīgi kā silta, jo, lai arī nav bijis pārliek daudz karstumu viļņu vai vispār karstu dienu, vidējā temperatūra tomēr saglabājas diezgan stabili virs klimatiskās normas un raugoties, cik daudz vispār šīs turpmākās divas nedēļas var izmainīt vidējos rādītājus vasaras, tomēr diezgan droši var teikt, ka vidējā šīs vasaras temperatūra būs virs 17 grādiem, kas ir aptuveni grādu siltāk par klimatisko normu. Ja vidējo rādītāju no 1981. Līdz 2010. Gadam. Nu, ar nokrišņiem gan ir gājuši švakāk, par trešdaļu mazāk līs kopumā valstī, bet tas ir izlīdzinot visu izlijušo lietu uz visu Latviju. Bet zināms, ka kā parasti tas bija arī šovasar, ka dažas vietas no sausuma cieši krietni vairāk, dažas vietas lietusgāzes ir bijušas spēcīgākas. Bet, kas interesanti, Latvijā šogad ir bijušas nu, salīdzinoši tikai 9 dienas, kad temperatūra kaut kur sasniedz 30 grādu atzīmi. Turklāt ir divas vietas Latvijā no Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centra novērojumu stacijām, kur nav bijuši 30 grādu, un tā ir Ventspils un Kolka, kur tādas vēlmes šovasar beigulā arī nemaz nav piedzīvota. Var jau būt, ka tuvākās divas nedēļas vēl kaut ko tamlīdzīgu atnesīs, lai gan iespējamība nav pārāk liela. Un es arī sociālajos tīklos pagājušā nedēļā cilvēkiem jautāju, kā viņiem šķiet šī vasara ir laikapstākļu ziņā laba, vai slikta, izdevusies vai neizdevusies, un pārliecinoši vairākums 84% no gandrīz 3000 cilvēku, kas atbildēja, domā, ka vasara tiešām ir bijusi pietiekami laba, lai to varētu izbaudīt. Nu,
vismaz laika apstākļu ziņā. Un šī nedēļa turpināsies tad arī līdzīgi. Nu, droši vien, ka tas ir visai sarežģīti atdalīt savu emocionālo sajūtu par vasaru tieši no laika apstākļiem, no citiem notikumiem, kas cilvēkiem dzīvēs ir bijuši. Taču es pieļauju, ka cilvēki tomēr arī laika apstākļus var tā fokusēt, pavērtēt. Pēdējā lieta vēl vasara, nu, meteoroloģiski viena lieta, kalendāri tiešām pēc divām nedēļām būs beigusies. Vai tāds pagarinātais vasaras variants siltajā rudenī? Vai modeļi kaut ko par to rāda, liecina, vai to pašlaik ir grūti vērtēt? Kāds mums rādīt rāda. Jautājums, cik tas būs, cik tas ir precīzi un vai tas piepildīsies. Bet septembri tomēr zīmēs salīdzinoši vēsu ar temperatūru. Nu, drīzāk normas robežās varbūt nedaudz zem tās, bet tas, protams, neizslēdz atvasaru. Atgādināšu, ka vēlākie plus 30 grādi, kad Latvijā bijuši pirms diviem gadiem, tas bija 21. septembrī. Latvijā vēl ir iespējams 30 grādu siltums. Es nerunāju par šo gadu, bet ka ir tādas situācijas bijušas, ka pat vēl septembra otrajā pusē mums ir vasarīgas vēlme. Nu, tev jāpaņem tāds garāks atvaļinājums septembrī. Jā, nu, šoreiz tiešām jāsaka, redzēsim, vienkārši redzēsim.